Agz News. Raidījums Latvija Eiropas mājā tā ir aktuāla un interesanta informācija par Eiropas parlamenta darbības principiem un funkcijām, par to, kā Eiropas parlaments var ietekmēt Latvijas iedzīvotāju dzīvi, par Latvijas lomu vienotā Eiropā, par to, kā aizsargāt Latvijas intereses Eiropā un to, kā pati sabiedrība var ietekmēt Eiropas parlamenta procesus. Projektu finansē Mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem par projekta Latvija Eiropas mājā saturu atbild SIA RNR LTD. Jā, labdien, mūsu studija eksperts Eiropas Savienības jautājumus, zinātņu doktors Mievaldis Mozes, labdien. Sveicināti. Jā, un aptarīsim, protams, Eiropas Savienības aktualitātes. Nu, mēs jau zinām, ka 2. Jūlijā ir paredzēta pirma jauna Eiroparlamenta sēde. Kā jūs vērtējat šo nākamu, teiksim tā, topušo Eiroparlamentu, to spēku samaru, kādas ir cerības jums kā ekspertam? Man cerības bija mazliet vājākas, nekā ir īstenība. Likās, ka, teiksim, populisma vai populistu vilnis, kas ir visās Eiropas valstīs ārkārtīgi pašlaik, iepleties pat, teiksim, tradicionālās, kā mēs zinām, kā tur Lielbritānija vai Austrija vai pat Francija, kādus cilvēkus viņi aizsūtīs, vai tie nebūs ievēlēti ļoti destruktīvi spēki. Tas tā neizrādījās. Tomēr vairākums ir konstruktīvo delegātu arī no Latvijas, to starp, kas atradīs kopīgu valodu, un tāpēc Eiropai, Eiropas iedzīvotājiem ir pamats ar paļāvību skatīties uz jauno Eiropas parlamentu. Mhm. Ja mēs runājam arī par tiem populistiem, ja, nu, cik es sapratu, tomēr viņi palielināja savu pastāvniecību, bet cik es sapratu, viņi to nebūs noteicošie. Jā, būs... viņi nevar būt noteicošie, jo viņi paši pēc saviem uzskatiem ir ārkārtīgi sadrumstaloti. Viņi nevar vienoties vienkārši. Viņi pat nevar nonākt tur vienā frakcijā, vai, teiksim, ieņemt vairākumu kaut kādās komitejās. Viņu pašu pozīcijas ir ļoti, nu, tādas asas, ja? Viņi, nu, var sakot, viņi tur tā teikt izšķīst. Viņi nav vienoti, teiksim, tā daļa no viņiem ir, kas tur ir nonākuši, protams. Ir tādi, kas ir galēji radikāli, jā, par ļoti nopietnām pārmaiņām, un daļa atkal ir ļoti, ļoti konservatīvi, un tādā veidā viņi viens pret otru, tā teikt, un arī, protams, pret tiem konservatīvajiem, tradicionālajiem, arī liberālajiem spēkiem, kas ir Eiropas parlamentā, un tie viņus ignorē, vai sakot, viņus neņems. Pat, ja pašlaik, teiksim, lielās frakcijas kā Tautas partiju, frakcija, sociāldemokrāti, liberālie un tā tālāk, ir mazāk. Viņi vienalga būs noteicoši Eiropas parlamentā. Tāpēc šī parlamenta būtība un likumdošanas darbs un tas, ko viņi tur lems, tas ies apmēram te pašā virzienā. Nu, kā vienmēr piems katram Eiroparlamenta vēlošanam, arī pēc tas visu laiku, nu, mūsu iedzīvotāji, protams, tādas jautājumas viņam rodas, vai tie mūsu deputāti tikai astoņi, vai viņi var kaut ko ietekmēt. Kā jūs redzat, šajā, teiksim, sasaukuma izdosies kaut ko to ietekmēt? Varbūt caur Eiropas parlamenta tam grupam varbūt izdosies kaut ko? Jā, tieši tas, ko jūs minējāt beigās, caur dažādām grupām un frakcijām, komitejām, mūsu eiroparlamentārieši, ja viņi ir gudri un strateģiski, un viņi prot strādāt ar saviem partneriem, uzrakstīt, pasniegt savas domas, tā, lai tas ir iegūst rezonansi parlamentā, tad viņu skaitam īsti nav nozīmes. Vai tur astoņi, vai trīs, vai pieci, pietiek ar vienu ārkārtīgi spēcīgu, spilgtu deputātu, kurš varbūt pat nav vadošā amatā, bet viņa uzstāšanās var ietekmēt, nu, teiksim, parlamenta vairākumu, un ja viņš runā
patiesi un, teiksim, lielas iedzīvotāju grupas vārdā, nevis tikai mazas valsts, kā piemēram Latvija, vai tur, teiksim, kaut kādas daļas, kaut kādas etniskās daļas vārdā, tas nesanāk, bet ja tā ideja skar pamatīgus iedzīvotāju slāņus Eiropa parlamentā, tas tad tā var notikt, piemēram, es ļoti, nu, teiksim, arī ar lielām cerībām raugos uz Ivaru Ījabu, nu, savu kolēģi no universitātes, viņa idejas attiecībā par izglītības dažādu akcentu pārlikšanu Eiropas Savienības izglītības sistēmā. Tas ir kaut kas tāds, kas aizkustinās ļoti daudzus Eiropa parlamentāriešus. Un es sagaidu viņa ideju tādu spožu attīstību. Es domāju, arī Sandra Kalniete, kas ir nu, ļoti pieredzējusi. Viņa jau trešo reizi, tā teikt, darbosies parlamentā. Viņa zin visus ceļus un veidus, kā savu ideju sasniegt. Viņi ir veidojis tur skaistas izstādes, filmu seansus, stāstījusi par Latviju pavisam it kā ārpus parlamenta darba kārtības, bet tādā veidā viņi ir iegūs autoritāti, protams, un līdz ar to Latvija iegūst kaut kādu vēl dimensiju. Ja mēs runājam, protams, par Lielbritāniju, mēs zinām, ka tagad Lielbritānija meklē, teiksim, tā premjera, ja, un tu Boris Johnsons ir favorīts, ja. Nu, cik es sapratu, viņš ir strikts Brexita piekritējs, ja, viņš, cik es sapratu, paziņo, ja kas, tad mēs varam iziet ārā no Eiropas Savienības, cik es sapratu, augusta beigas arī bez līguma. Kā jūs paredzat, ar ko tas viss beigsies un kā tā ietekmēs arī Eiropas Savienību? Jā, par Lielbritāniju tā būtībā ir liela mīkla. Te ne es, ne viens neko vēl nevar paredzēt. Boris Johnsons kopš vispār Brexita idejas aizsākuma, kur viņš tur pašos pirmsākumos arī piedalījās vēl kā Londonas mērs, un tā tomēr bija ļoti nepārdomāta lieta. Arī no viņa paša. Viņi paši, nu, teiksim, šahā ir esot jāparedz vismaz 6 gājienu uz priekšu. Tad Lielbritānijai tā bija jādomā. Un pašlaik runāt par to, ka bez līguma izstāties, tas arī ir ārkārtīgi, nu, šaurpierīgi, ja tā varētu teikt. Tas Lielbritānijai izmaksās dārgāk, vienkārši viņu pašu ekonomikai. Tas būs, nu, vienkāršāk no politiskajām pārunām, vienkāršāk pieņemt lēmumu, bet cena būs div tik, cik ja būtu ar līgumu. Tas jau brīnums, principā, jo uzņēmēji, nu, tā mēs visu laiku uzskatījām, ka tie uzņēmēji, nu, viņi jau saprot, kas notiek, un viņi ietekmes šo politisko elīti un nepieļaus tādas, teiksim, tā sekas, ja, bet kā mēs redzam, nu, neizdodas, ja. Nu, jā, pašā konservatīvajā partijā tagad ar visu Mejas kundzi un, nu, kā būtībā Britu parlaments ar viņu un viņas centieniem, tā teikt, izrīkojās, ja, ja pati konservatīvā partija nevar atrast sevi tādu iespēju par vienošanos, jo viņa jau, teiksim, Mejas kundze ārkārtīgi dažādos veidos piedāvāja parlamentam, Un no sirds, kā viņa teica, atvadoties, mīlēdama savu zemi, centās te darīt tikai labu, ja viņu noraidīja. Un tagad Boris Johnsons ar, nu, tiešām, es domāju, klāji populistiskiem saukļiem, nu, vai viņš, nu, tur kādam ir, būs jābūt premjerministram, tātad, bet vai Johnsons glāb šo situāciju, es ļoti šaubos. Es pats arī strādādams kā speciāla korespondents Strasbūrā, Eiropas parlamentā, esmu ļoti daudz runājis ar britu deputātiem. Tie pat tiešām ir gaiši, tālredzīgi cilvēki, tie, kas tur ir ievēlēti. Es patiešām elīte, jā, jo tu vispār izsisties ļoti grūti. Jā. Nu, arī mums jau, teiksim, atrast mūsu 8 deputātus bija pietiekami sarežģīti, bet tur tiešām tā taču ir 10 miljonu izvēle, jā.
tur ir profesori no Lielbritānijas, kas tur ir, kas zina gan vēsturi, gan pašreizēju Eiropas situāciju un skaidri redz nākotni. Starp viņiem ir bijuši arī Eiropas Savienības konstruktori. Tie, kas paredzēja, ka teiksim, tā ir ārkārtīgi izdevīga savienība, tā ir ļoti noderīga arī īpaši lielajām valstīm. Nu, tas ir biznes, Eiropas Savienība. Nu, tā arī varētu būt vienpusīgi teikt, ir ļoti nopietnas peļņas un biznesa projekts. Un no viņa tur tā stāties iekšā, stāties ārā, tas ziniet, tas nav tā kā pārmainīt dzīvokli, teiksim. Jā, vēl tāds jautājums, protams, kas Latviju interesē, kā būs ar Eiropas Savienības fondiem, jo nu, skaidrs, ka laikam būs kaut kāds samazinājums, ņemot vairāk, kā Lielbritānija vairs, ja viņi iztaisies ārā, protams, ka viņi, teiksim, neiegūdas naudu Eiropas Savienība. Kā jūs to pārādzat? Vai patiešām tik pesimistiski, kā daudzi uzskata? Jā, Eiropas fondu samazinājums bija jau tātad iepriekšējā 7 gadu posmā, bija aizvien mazāka Eiropas Savienības, tā teikt, centrālās naudas. Ko nozīmē centrālā nauda? Tas ir dalības maksa, tas ir ārējās muitas ieņēmumi un vēl citas nodavas un nodokļi, kas veido šo Eiropas Savienības nu, lielo maku, teiksim, lielo, bet patiesībā viņš nemaz tik liels nav. Ja mēs rēķinām, nu, ja mēs vispār saskaitītu visu dalību valstu budžetus kopā, un tās būtu, nu, piemēram, 100 vienības, tad Eiropas Savienības nauda, tie fondi, ir tikai viena vienība. Tas nemaz nav tik daudz. Nu, labi, ja no tās vienas vienības paliek tagad 0,7 vai 0,6, jā, tas, protams, ir vairāki miljardi mazāk, bet tas nav tik jūtami, lai tas varētu, piemēram, Latvijas finansiālo situāciju kaut kā sašūpot vai tā. Jā, līdz šim mēs šos pēdējos, nu, patsmit jau pirms pat nebijām vēl iestājušies, mēs saņēmām Eiropas Savienības atbalstu. Mēs ļoti bagātīgi esam saņēmuši Eiropas Savienības naudu. Daudz vairāk nekā mēs iegūdījām. Tieši tā. Un nu, tagad būs drusciņ mazāk. Nu, bet es negribu teikt, ka Latvijas izaugsme ir tikai nu, tā teikt, Eiropas naudas dēļ. Tas mums ļoti daudz ko palīdzējis, īpaši infrastruktūrā, īpaši celtniecībā, īpaši ceļu un, teiksim, dažādu lauku novadu labiekārtošanā. Jā, tas tik redzami vairs nebūs. Jā, gribu arī pajautāt par jums tādu tuvu tēmu par izglītību. Nu, no vienas puses, protams, ka ir labi, ka tie mūsu jaunieši var arī braukt, mācīties arī ārzemēs, to viņi arī izmanto. Bet kā vispār nu, pieturēt mūsu jauniešus šeit un piesaistīt mūsu izglītības sistēmu, īpaši augstākā izglītība, jo tomēr izvēle ir diezgan liela arī šeit? Jā, mums šeit esot Latvijā uz vietas, varbūt runājot tieši par augstāko izglītību, varbūt ir tūplānā mēs redzam ļoti daudzas kļūdas un nelaimes, kas faktiski mums ir šajā sistēmā. Un, nu, teiksim, reakcija jauniem cilvēkiem uzreiz pēc vidusskolas vai burtiski pēc pirmā, otrā kursa braukt kaut kur mācīties citur, ir skaidri redzama atbilde uz to, ka šeit viss nav kārtībā. Tāpēc jau viņi brauc. Ne tikai ekskursijas vai tur kaut kāda, teiksim, piedzīvojuma dēļ. Nē, viņi brauc iegūt labākas zināšanas. Tā, teiksim, teātrī varētu vienmēr prasīt, kas ir svarīgāks. Lūga, pats teātris vai skatītājs. Vaskot, viņi visi mums augstākajā izglītībā, visi ir svarīgi. Bet es uzskatu, ka tomēr vissvarīgākais ir pasniedzējs. Un ja pasniedzējam nemaksā algu, nu, teiksim, ja pasniedzējam ir jāizvēlās iet strādāt firmā par 3000 eiro mēnesī, un augstskolā viņam maksā 300. Tad, tas vispār nav nopietni. Vai nu, viņi jāmeklē vēl kaut ko piestrādāt, vēl un vēl, kā tur tad būs kvalitāte? Jā. Tieši tā. Un līdz ar to paši pasniedzēji to apzinās, viņi jūt, viņi ir paškritiski, viņi maina darbus un, teiksim,
mūsdienu situācijā uzuprēties vairs nav iespējams. Es domāju, pat tādās, teiksim, jomās kā medicīna vai, teiksim, kur ir tas dzinulis, jā, ka es strādāju lielās idejas dēļ un mācu vienalga par kādu algu, tas vairs nav. Un šī ir tā lieta, ar kuru tad nu vajadzētu sākt, jā, tomēr izglītībai dot daudz, daudz lielāku budžetu. Mēs varam paskatīties kaut vai blakām Igaunijā, blakām Tartu universitātē, kur ir šīs te algas, kā es minēju, ka profesors saņem tos 3, 4, 5, 6 tūkstošus mēnesi. Protams, nu protams. Viņu izglītības budžets ir divreiz lielāks nekā mums. Un tas ir pašs Igaunijas. Un mēs jau redzam, kur ir Tartus universitāte. Uzreiz tas līmenis. Nu, lūk. Jā, skaidrs. Viņi var arī piesaistīt arī profesors, jā, viesliektos un tā tālāk. Jā, un mūsu studenti, protams, brauc uz Tartu. Tur jau tālāk. Pat uz Tartu viņi brauc. Protams. Un aizstāv doktora darbus un tā tālāk. Jā, tas, tā tas diemžēl ir. Vai to izdosies tagad, ka tuvākās, teiksim, mūsu šī saima vai, teiksim, šis ministru kabinets, tātad mūsu valdības plānos nav tādu pārmaiņu. Nav paredzēts. Cik es saprotu arī zinātņu jomā, ja visu laiku to apspriež to finansējumu palielināšanu, bet nu, īstenība nekas jau nenotiek. Ja? Jā, nu mums ir, teiksim, sadarbībā ar Zinātņu akadēmiju ir tāda Cicerona balva. Un savulaik mēs to Cicerona balvu bijām iedevuši izglītības ministrei Inai Druvietei par to, ka viņa iekļāva nu, valdības plānos finansējuma palielināšanu zinātnē un augstākai izglītībai, kā ministre, viņa to, tā teikt, izcīnīja. Nu, trīskārt. Uzlika trīskārt ciparu. Pagāja gads, mainījās valdība, Ina Druvieta atgriezās atpakaļ universitātē, un tas skaitlis palika uz papīra. Tur vispār viņai neizdevās realizēt to savu plānu, jo viņu neatbalstīja. Un pēc viņas, kad tas kritums bija, vēl nebija nekāda krīze, nekas, tā arī nevienam no ministriem tas nav izdevies. Pat atgriezties tajā Inas Druvietes, es nezinu, pirms 20 gadiem tā teikt, tajā iecerētajā programmā, uz to ciparu nav izdevies atgriezties. Nu jā, līdz ar to, tad jā, tā nemainīsies šī situācija, cik es saprotu, tad mēs konkurēsim ar Igauniju tikai akcizu jomu, jā, uz alkoholu. Jā, cik jauki. Jā, nu tā ir tāda anekdote visvār šovasar. Tomēr jākonkurē ar inovācijām, nu tā es saprotu, jā, 21. gadsību te jā. Man iznāk arī diezgan bieži braukt gar Igaunijas robežu un Latvijas tām pilsētām, kas tur atrodas tūmā. Tas skats ir vienkārši derdzīgs. Šie, teikt, piedzērušies somi un igauņi, kas tur, tā teikt, ceļ mūsu, tā teikt, caur akcīzi un šo apgrozījumu valsts budžetu, patiesībā ārkārtīgi degradē gan Baltijas valstu tēlu, gan nu, mūsu pierobežu situāciju, jo tur jau tajās pilsētiņās nekā cita nav, kā tikai tie vienveidīgie šie te alkoholis pārdošanas veikali. Varbūt tāds pēdējais jautājums atgriežoties pie tā, par ko mēs sākam runāt, par Eiropas parlamentu, par Eiropas Savienību. Kā padarīt jūsuprāt Eiropas komisiju nu, daudz aktīvāku? Jo cik es saprotu, kad Junkera kungs sāka šo darbu, it kā bija tādas cerības, viņš bija tāds aktīvs, un pēc tam, cik es saprotu, to visu noplākā, un pat Eiropas komisija neko nepiedāvās kaut kādu starptautisku konfliktu risināšanai. To, protams, ka ir ASV, ir Krievija, ir varbūt Kīna, bet nu, neko nav redzama Eiropas komisija. Tieši tā. Eiropas komisijas balss neskan pienācīgi, un tas, protams, ir ļoti atkarīgs no personālijām. Un tas tā vienmēr ir bijis, kurš ir, var sakot, Eiropas komisijas priekšsēdētājs,
tajā cilvēkā parasti pasauli ir ieklausījusies. Diemžēl ar Junkera kungu ir sanācis tā, ka īsti pati Eiropas komisija viņam, nu, tā teiksim, nesniec pietiekoši daudz jaunu ideju, un arī viņš, jau es domāju, sava cienījumā vecuma dēļ, arī vairs nav ideju ģenerators. Cilvēciski viņš ir ārkārtīgi simpātisks. Es esmu sēdējis klāt sanāksmēs, kur viņš ir vadījis tolaik vēl kā Luksemburgas premjerministrs un finanšu ministrs. Īpaši tad, kad sākās finanšu krīze 2008. Gadā, piemēram. Viņš vadīja Eiropas Savienības kopā ar Lagārdas kundzi, Francijas finanšu ministri, dažādus izejas plānus, kā palīdzēt noturēties Eiropai. Kā teiksim, tad, kad bankas arī šeit pie mums Latvijā nevarēja sekt izdevumus saviem noguldītājiem un tā tālāk, kā iesaistīt valstis un tā, kā viņš vadīja tai krīzes situācija cauri naktīm, burtiski 24 stundas dienā sanāksies, viņš ir ārkārtīgi spilgta personība. Junkera kungs, bet ne šodien. Un, ja pat tādos lielos mērogos runājot, notiek Eiropas Savienībā tāda varas, teiksim, tāda izlīdzināšanās starp Eiropas parlamentu, Eiropas komisiju un Eiropas padomi, kas ir būtībā premjerministru sanāksme. Tad šobrīd ir tā, ka Eiropas parlamenta loma tieši aizvien vairāk pieaug, tas ir Lisabonas līgumā arī ierakstīts un tā. Es domāju, tas varētu dot spēku arī jaunajai komisijai, un viņa varētu atgūt šo otro elpu, un, teiksim, Eiropas Savienība varētu iegūt vadošo vietu pasaulē, gan ekonomiski, gan politiski. Varētu, bet varbūt netuvākajos 5 gados. Jā, nu, cerēsim uz to labāk, un Mozus bija mūsu studija. Paldies!